Labdien! Esiet sveicināti UNESCO pasaules mediju pratības un informācijas nedēļas ietvaros, mediju pratības dienā, kāpēc mācīties un kāpēc mācīt. Tiešām liels prieks jūs visus šeit redzēt klātesošus, sveicināt šajā rudenīgajā dienā. Mans vārds ir Kristīna Garklāva un es arī pārstāvu mediju jomu, un šodien jāsaka, man ir patiešām liels prieks un gods būt šeit, jo šis ir viens no tiem tematiem, par ko es ikdienā domāju ļoti daudz, jo tas skar manu dzīvi gan kā šīs jomas cilvēkam, kurš darbojas mēdījos, gan arī, protams, kā divu bērnu mammu, tāpat kā cilvēku, kurš interesējas par to, kā notiek izglītības procesi Latvijā. Mani tas interesē tāpēc, ka es ikdienā tik daudz redzu, cik daudz ir dažādu veidu, kādos cenšas ielausties mūsu prātos. Tā var būt gan krāpniecība internetā, tā var būt krāpniecība, tā var būt, pieksim, mēdīju pasaulē, dezinformācija. Tās var būt dažādas viltus ziņas, kas principā mūsu ikdienas dzīvē ir mums visapkārt, un es domāju, ka mēs jau šobrīd ļoti labi zinām, ka mediju pratība ir kļuvusi par tādu drošas sabiedrības pamatu, tādu izdzīvošanas komponentu, lai mēs spētu eksistēt un spētu dzīvot šajā pasaulē. Un zinot, vispār principā, ja mēs runājam par tādu mediju pratību, tad es arī no savas puses, darbojoties mediju laukā, var sacīt, ka ziņu un video faktu pārbauda vispār kopumā kļūst ārkārtīgi grūta un daudz grūtāka, kā tā ir bijusi agrāk. Jo arī pati es esmu sastapusies ar to, ka, piemēram, Ukrainas kara sākumā katrs no mums, protams, bija cilvēks, kurš meklē pēc iespējas vairāk informācijas, pēc iespējas vairāk mēs gribējām izzināt un uzzināt, un tāpēc arī meklējām informāciju gan Telegram, gan Twitter kontos. Un jāsaka, ka nevienmēr bija viegli pārbaudīt šī informācijas avota autentiskumu. Un arī kara sākumā arī varētu teikt, ka es kļūdījos, uzticēdamās kādam informācijas avotam, kurš tikai, manuprāt, pēc 3 vai 4 mēnešiem mēs uzzinājām, ka tās ziņas, ko viņš sniedza, nebija nepatiesas, bet principā šis bija, varētu tā sacīt, izgudrots konts, kur kāds cilvēks uzdevās par amerikāņu brīvprātīgo karotāju Ukrainā. Es pieļauju, ka daudz no jums varbūt arī šim kontam arī Twitterī bija piesakojuši. Un tas ir tas stāsts par to, ka principā par tādu upuri mēs varam kļūt jebkurš. Tāpēc man ir liels prieks tiešām jūs šajā dienā šeit sveicināt. Un atkal mēs esam situācijā, kur mēs runājam par ārkārtīgi saspringtu situāciju tuvajos austrumos. Un šajās dienās arī es domāju, ka daudz no jums ir pamanījuši, ka izplatās arī dažādas vēstis, arī tos te, piemēram, kadri, kas it kā ir no konflikta zonas, bet patiesībā izrādās, ka tās ir, piemēram, kadri no video spēlēm. Un to patiešām atpazīt nav nemaz tik vienkārši. Un tāpēc arī mēs šodien tiešām esam šeit visi kopā pulcējušies, lai runātu par tādu vispārējo izpratni, kopskatu, kāpēc mediju pratība ir tik nozīmīga, kāpēc tā ir jāapgūst katram un kāpēc tā ir tik svarīga gan vecākiem, gan skolotājiem un, protams, arī skolēniem. Un tāpēc šobrīd es aicināšu ievadvārdus sacīt Guntu Slogu. Es mazliet arī pastāstīšu par Guntu. Gunta vada Baltijas mediju izcelības centru jau kopš 2018. gada, un viņa ir guvusi ievērību ar savu redaktoru un korespondentu darbu daudzu gadu garumā, strādājot arī laikrakstā Diena un arī citos medijos. Un Gunta ir bijusi arī Latvijas televīzijas satura redaktore, kur viņas atbildība bija kvalitatīvu un inovatīvu kultūras un izklaides formātu ieviešana, kā arī sabiedriskā medija nākotnes stratēģijas izstrāde. Un iesaistoties dažādās nevalstiskās iniciatīvās, Gunta vienmēr patiešām ir aktīvi cīnījusies par vārda brīvību, mediju neatkarību un tiesiskumu. Tāpēc aicināšu šobrīd Guntu, un es domāju, sagaidām ar aplausiem, lai vieglāk tās runas sāk. Liels paldies, Kristīna, par šo ievadu. Es laikam nolikšu šeit. Jā, un man ir patiesi prieks jūs visus šorīt sveikt pie mums šajā pasākumā, jo, man liekas, šis kuplais pulks arī parāda to, ka mums visiem mediju pratība ir svarīga. Un, protams, kā jau Kristīna teica, šogad mēs esam izvēlējušies skatīties uz mediju pratību drošības kontekstā, un no vienas puses, protams, tas, kas notiek apkārt šobrīd pasaulē,
pat šķiet tā kā pašsaprotams, un pat aizsardzības ministrijas daudz reklamētā 72 stundu soma principā arī ir daļa no cīņas par kopējo informācijas telpas drošību. Un ja mēs skatāmies uz mūsu noturību kopā, tad nesenie draudi skolām, bērnu dārziem patiesībā parādīja, ka mēs spējam uzticēties varas iestādēm, patērēt informāciju un saglabājam mieru. Taču no otras puses, kā Kristīna jau minēja, šie notikumi tuvajos austrumos parāda vēl kādu ļoti bīstamu tendenci, kas liek arī mums pašiem domāt, cik lielā mērā mēs esam spējīgi izšķirt, kas ir dezinformācija, kas nav. Un, protams, šis nesenais gadījums ar Gazas slimnīcu, kur pirmās stundas tiešām vienīgais informācijas avots bija palestīniešu avoti, un tikai pēc dažu dienu analīzes rietumu valstu mēdī un pēcdienas secināja, ka sprāgusi kādam palestīniešu piedarušam grupējumam esoša bumba bija nodarījuši milzīgu ļaunumu, jo sākotnēji pieņemot, ka Izraēla ir tā, kas iespējams ir raidījusi raķeti, kas notika tīpaši šajās tuvo austrumu zemēs, sākās protesti, pretestība, un tas ir kaut kas tāds, kur pēc tam pat simtiem faktu pārbaudītāju dienu vai 2 dienas vēlāk šos emocionālos noskaņojumus viņi pat vairs nespēja mainīt, jo šis dezinformācijas vilnis vai ugunsgrēks ir aizgājis milzīgs. Un no vienas puses mēs varam teikt, ka mēs esam noturīgi, mēs esam mierīgi un mūs šis ietekmēt nevar. Taču no otras puses mums ir jādomā sabiedrībai kopumā, kas varētu notikt gadījumā, ja mūs pašus skartu tik liela apmēra krīze vai konflikts, kāds šobrīd notiek tuvajos austrumos. Un, ja mēs kopumā skatāmies uz mediju pratības apguvi Latvijā, tad, protams, secinājums ir viens, pēdējos gados ir darīts ļoti daudz. Mēs esam dzirdējuši arī apņēmība no visām augstākajām valsts amatpersonām, ka šī ir svarīga lieta tieši pateicoties Latvijai un citām ieinteresētajām valstīm. Pirms pāris gadiem arī ANO atzina, ka šī nedēļa ir svinama visā pasaulē kā mediju pratības diena, līdz ar to uzsverot, ka šī ir prioritāte. Tāpat noteikti varbūt kāds no jums arī ir piedalījies kultūras ministrijas rīkotajos apmācības pasākumos. Nepalpo ir izveidojis datu bāzi, kurā, ja jūs vēl neesat bijuši droši, ejiet iekšā un ņemat visus iespējamos materiālus, kādi jums ir vajadzīgi. Un tāpat ir ļoti daudz nevalstisko organizāciju, kas darbojas šajā jomā un īsteno projektus. Un, protams, arī mediju pratība ir integrēta skola 2030 gada programmā. Taču tā pašā laikā jau pirms 2 gadiem veiktais Baltijas mediju izcilības centra pētījums parādīja, ka Latvijā nav vienotas stratēģijas šai jomā. Un lielākā daļa finansējuma mediju pratības apguvēja patiesībā nāk no ārvalstu donoriem, ne no Latvijas valdības kabatas. Un patiesībā, ja mēs pajautātu, kurš ir tas galvenais cilvēks Latvijā, kas ir atbildīgs par mediju pratību, tad mēs nevarētu atbildēt. Un patiesībā nav tālu jāmeklē. Somija ir lielisks piemērs, kurā ir šī visaptverošā pieeja mediju pratībai. Un, ja mēs paskatīsimies dažāda veida reitingus un indeksus, tad mēs redzēsim, ka Somijas sabiedrībā ir viena no augstākajiem noturības spējām pret dezinformāciju, un, piemēram, tur arī viens no augstākajiem joprojām tradicionālo mediju patēriņiem, un ir pētnieki, kur šeit saskat ļoti ciešu korelāciju. Un jau minētajā 72 stundu bukletā vēl pirms informācijas par to, kam jābūt somā, uzsvērti pamatprincipi, kā izvairīties no dezinformācijas. Un principā tas nozīmē, ka valsts visaptverošās aizsardzības koncepcija vairs nenozīmē tikai katra centimetra mūsu zemes aizstāvību, bet tas nozīmē arī, ka mums ir jābūt uzmanīgiem par to, kas notiek šajā mūsu kopējā kognitīvajā telpā. Un sociālie tīkli nenovēršami ir kļuvuši par mūsu centrālo informācijas avotu un vienlaikus arī par galveno dezinformācijas izplatītāju. Un jau minētiem Kristīnas gadījumi par mākslīgā intelekta lomu šo visu pasliktina un padziļina. Un mēs arī redzam, ka ir atsevišķas grupas politiķi un citu valstu valdības, kas tīši izmanto šos troļļus, botus,
lai šķeltu un izplatītu melus, un tas ir skaidri redzams notiekams šodien arī Latvijā. Un, man liekas, mēs visi pamanījām pirms nedēļas šo gadījumu ar grāmatu tur lejā. Es to negribu saukt par skandālu, es to drīzāk liktu pēdiņās par skandālu, jo tas, kas mani izbrīnīja, bija, ka 10 cilvēku metās diskutēt par grāmatu, lai gan viņi bija redzējuši tikai 2 ekrāna šāviņus no 2 apspusēm grāmatā. Un te man ir tas milzīgais jautājums mums visiem, žurnālistiem, skolotājiem, politiķiem, lēmumu pieņēmējiem, cik lielā mērā mēs paļaujamies šādiem emocionāliem izvirdumiem internetā un cik lielā mērā mēs varbūt apskatāmies grāmatu un pēc tam vērtējam un diskutējam. Bet dažkārt šī te vērtēšanas daļa nenotiek, bet tiek pieņemti lēmumi, kas ir nepamatoti un ejot kādas grupas pavadā, ja tā varētu teikt. Jo mums vienmēr ir jāatceras, ka šobrīd, ja tīpaši interneta telpa, ir šī vieta, kur ir atsevišķas grupas, kuras vēlas mūs polarizēt un šķelt. Un tomēr jāpiebilst, es gribētu arī kādu joku šeit pieminēt, ka, protams, dažkārt šī te puspatiesību mītu tiražēšana nenotiek ar ļauniem nodomiem. Nezinu, vai jūs pamanījāt, bet pazīstamais vēstures skolotājs un grāmata autors Valdis Klišāns, piemēram, pagājušā nedēļā bija ļoti sašutis, jo kāds bijušais diplomāts bija Facebookā ierakstījis par kuršu valsts varenību, un ar to bija dalījušies 1000 cilvēku, un tad Valdis Klišāns izskaidroja, ka tajā laikā, tajā teritorijā, kas šodien ir Latvija, nekādu valstiskas veidojumu nebija. No vienas puses mēs varētu teikt, labi, tas tā, bet vienmēr mums ir jāatcerās, ka patiesībā te nav jautājums tikai par to, vai mēs mākam atšķirt šodienas faktu no realitātes. Tas ir jautājums vispār par mūsu kopējo izpratni, tā skaitā zināšanām par vēsturi. Un ko tad mums darīt? Augstāk minētais ļauj secināt vienu, ka Latvijā mums arī vajag, nesoties to, cik daudz mēs jau daram, tiešām visaptverošu pieeju mēdīju pratībai un arī būtisku finansējumu, jo šobrīd mēs tiešām dažkārt esam atkarīgi no ārvalstu donoriem. Un tāpat ir visu laiku jāatceras arī mums, kā izglītotājiem, ka mēdīju pratība nav kaut kas, kas ir pirms 10 gadiem uzrakstīts, un tad viņš joprojām kalpo. Mēs redzam mākslīgais intelekts, dezinformatori neguļ, viņi visu laiku izdomā jaunus rīkus. Līdz ar to mums arī jādomā, ja mēs strādājam jaunām auditorijām, viņas ir TikTokā. Un tā tālāk, kā mēs visu laiku arī spējam pielāgoties šajā laukā, jo, diemžēl, šeit nav iespējas tā kā gulēt un paņemt kaut ko pirms pāris gadiem tapuši. Un, protams, mums ir nepieciešama arī spēcīga mēdīju vide, kurā veiksmīgi darbojas visi sabiedriskie mēdīji, komerciālie mēdīji un lokālie mēdīji. Un ir skaidrs, ka sociālo tīklu izplatība ir mazinājusi mēdīju ietekmi. Taču iespējams vēl bīstamāk ir kāda cita tendence, ko varbūt mēs dažkārt nepamanām, bet dažkārt pat aiziem līdz tai, jo notiek apzināti tīši uzbrukumi mēdījiem un konkrētiem žurnālistiem, cenšoties mazināt sabiedrības uzticēšanos šai nozarei kā tādai. Un tāpēc ir jo īpaši svarīgi, ka valstiskā līmenī tiek pausts atbalsts profesionālai žurnālistikai un neatkarīgai mēdīju ekosistēmai. Bet te es arī gribētu piebilst, ka mēdījiem pašiem ir ļoti svarīgs uzdevums, atjaunojot šo uzticību, pašiem vairot savu profesionalitāti, stingri ievērot ētikas kodeksus un pašregulācijas principus. Un tāpat, protams, mums ir jāturpina eksperimentēt ar visiem iespējamiem rīkiem un platformām jaunu auditoriju sasniegšanā. Jo ir skaidrs, ka Muhamedam, tas ir TikTok paaudzēji, lielā daļa gadījumu vispār nav nekādas nojausmas, ka kalns eksistē. Un noslēgumā es gribētu izstāstīt gadījumu no savas dzīves, kur man ļoti būtiski mainījās vispār priekšstats par to, kas ir krīze. Šī gada augusta vētras laikā arī manā ciemā diezgan būtiski tā paplosījās, un mums nebija vairāk nekā diennakti elektrības,
sakaru, līdz ar to arī interneta. Mums sakrita koki pie mūsu piemājas ceļa, un mēs esam tādi drusku rīdzinieki, protams, šai ciemā, un mēs tā zinām, ka Rīgā, ja tev nokrītas mazākais zars, tev atbrauc ugunsdzēsēji, un viņi savāc, un te mums arī likās, kādam ir jādraus, tie mūsu koki jāsavāc. Bet izrādījās, ka uz ceļa, kas savieno mūsu ciemu ar mūsu rajonu centru, bija nogājušies burtiskā nozīmē 100 koku, un jebkurš kāds, kas tolaik vispār ciemā bija spējīgs tīrīt to ceļu, līdz ar to tie koki bija jānovāc mums pašiem, un tas raisīja šo te manu sajūtu, ka šajā krīzes punktā to es pats visvairāk atbildīgs, un tev ir jābūt gatavam, un es pēc tam es nopirku radio ar baterijām, jo izrādījās, ka šādā situācijā tas ir vienīgais informācijas avots, druciņi esmu papildinājis arī sveču un bateriju krājumus, un tas varbūt liekas smieklīgi, un mēs nekad nezinām, kādā veidā tā krīze atnāks, ja, kā es teiktu, tā nebaltā diena, bet tas, ko pēc tās diennakts tajā epicentrā dzīvojot, es sapratu, ka tās svarīgākais ir, ka mēs tā kā saglabājam to modrību, ka mēs visu laiku esam modri. Un kas būs, tas ir cits jautājums, bet mums vienmēr palikt modriem. To es novēlu arī jums, un es ceru, ka šodien mēs arī par to vēl parunāsim. Paldies! Tiešām liels paldies Guntai par stāstījumu, liels paldies par dalīšanos arī ar tādu personisku stāstu. Un, jā, es arī domāju par to, ko Gunta sacīja par vairākiem aspektiem, un es nevaru nedomāt par to, ka Gunta zina, ka īsti jau nav neviens tāds konkrēts atbildīgais, kas atbild par mēdīju pratību valstī, un tas liek arī mums pašiem, es domāju, ka domāt un saprast, ka mēs paši jau īstenībā esam paši ļoti daudz atbildīgi par to, kas ar mums notiek, ko mēs domājam un kā mēs rīkojamies, un vai mēs esam modri, un vai arī, piemēram, mūsu ikdienā nav klātesošas bailes, kas bieži vien arī ir iet līdzi roku rokā ar tiem, kas grib šīs bailes mūsos sēt. Es domāju, ka gan notikumi Ukrainā, gan pirms tam pandēmija, gan arī tagad situācija tuvajos austrumos, tas viss arī mums parāda, cik ārkārtīgi viegli ietekmējam var būt sabiedrība, cik tā dažkārt var būt manipulējam un kā var spēlēties ar mūsu prātiem. Tāpēc es tiešām priecājos, ka mēs jau tūlīt šeit sāksim diskusiju ar nosaukumu medijpratība kā valsts drošības pamats, jo ir absolūti skaidrs, ka iekšējai drošībai ir svarīgi tas, ko mēs domājam un kā mēs rīkojamies un kā mēs izvērtējam to, kas notiek šeit. Tāpēc es esmu ļoti priecīga, ka šodien šajā diskusijā patiešām ir pievienojušies izcili eksperti. Es piesakot viņus arī pastāstīšu nedaudz garāk par katru, lai uzsvērtu, cik izcili viņi ir, jo viņi tādi nepārprotami ir. Un sākšu es ar Ivetu Vērsi. Viņa ir biedrības izglītības attīstības centrs direktori, vairāk nekā 15 gadu pieredze nevalstisko organizāciju sektorā, izglītības programmu un projektu īstenošanā Latvijā un ārvalstīs dažādām mērķa auditorijām par kritisko domāšanu, medijpratību, pilsonisko līdzdalību un kopienu attīstību, tāpat arī sabiedrības integrāciju, starpkultūru saskarsmi, globālo izglītību un citiem jautājumiem. Ar Iveta. Labdien! Tāpat šodien mums šeit klātesoši ir Zanda Rubene. Viņa ir Latvijas Universitātes profesore, vadošā pētniece Latvijas Universitātes pedagoģijas, psiholoģijas un mākslas fakultātes prodekāne, zinātnisko pētījumu virzieni. Ir tātad Zandai izglītības filozofija, kritiskā domāšana, izglītības digitālā transformācija, pedagoģiskā antropoloģija, digitālā bērnība. Tā kā es domāju, ka šeit arī būs daudz interesantāko pārunāt ar Zandu. Tāpat šodien šeit klātesoši ir Rihards Bāmbals. Viņš vada valsts kancelējas Stratkom komandu, ir atbildīgs par vienotas valsts komunikācijas stratēģisku plānošanu un informatīvās telpas drošības koordinācijas pasākumiem. Un ikdienā strādā pie iedzīvotāju piederības sajūtas veicināšanas Latvijai, pilsoniskās līdzdalības veicināšanas un sabiedrības noturības veidošanas pret dezinformāciju un citām manipulācijām. Iepriekš vairāk nekā 11 gadus Rihards ir strādājis Latvijas ārlietu dienestā ar drošības politikas, Eiropas Savienības un NATO jautājumiem, tostarp arī NATO galvenajā štābā Briselē un Eiropas ārējās darbības dienestā. Tas, lūk, ir Rihards. Tad šeit arī ir Baiba Kaškina. Viņa ir CERT-LV, Latvijas Nacionālās un valdības kiberdrošības incidentu risināšanas komandas vadītāja jau kopš 2011. gada. Baiba ir izveidojusi pirmo CERT komandu Latvijā un kopš tā laika
ir aktīvi piedalījusies kiberdrošības ekosistēmas izveidē un uzlabošanā gan Latvijā, gan arī starptautiski. Un kopš 2022. gada viņa ir vispasaules CERT organizācijas First biedru komitejas vadītāja. Un, starp citu, 2019. gadā Baiba Kaškina ir saņēmusi arī 3 zvaigžņu ordeni par nopelniem Latvijas kibertelpas drošības stiprināšanā. Baiba, sveiki, prieks satikt šeit. Starp citu, arī es Baibai esmu zvanījusi sarežģītās situācijās, kurās esmu nokļuvusi. Tāpat arī šeit šodien ir Elīna Lange, Jonata Mišvilī. Viņa ir NATO strateģiskās komunikācijas izcelības centrā Rīgā, Latvijā vecākā eksperte, aizsardzības dienesta ierēdne 8 gadus, no kuriem 4 ir pavadījusi Gruzijā, vadot NATO Trasta fondu profesionālajai izaugsmei un reformu atbalstam. Un šobrīd arī jāsaka, ka Elīna studē doktorantūrā, un tā ietvaros ir pētniece Londonas King's College kara studiju nodaļā, pētot atmiņas konstruēšanas lomu strateģiskajā komunikācijā. Paldies jums visiem, ka jūs esat raduši iespēju šajā dienā būt šeit kopā ar mums. Un es gribētu varbūt tad sākt ar tādu pamatjautājumu jums visiem par diskusijas tematu, ka medijpratība ir kā pamats valsts drošībai. Tas ir mūsu diskusijas nosaukums, un ja jums varbūt katram kā savas jomas profesionālim, arī kā sabiedrības daļai arī kā vecākiem, skatoties uz to, kas notiek šobrīd, un redzot to, kas notiek arī informatīvajā telpā, kā jūs sacītu, cik medijpratīga ir Latvijas sabiedrība, cik karsta tā situācija mums šeit Latvijā ir? Kurš ir gatavs sākt? Varbūt Rihard? Jā, es labprāt sākšu. Es domāju, jau ievadā Gunts Loga ļoti labi ieskicēja tos Latvijas starptautiskos panākumus. Latvija kopā ar vēl 11 līdzīgi domājošajām valstīm ir tā, kas 2021. gadā, tikai pirms nepilniem 3 gadiem, panāca to, ka ANO ģenerāla asamblēja pieņem rezolūciju, ka ne tikai mums ir svarīga dezinformācija, medijpratība, noturības veidošana pret dažādām manipulācijām, bet tas ir jautājums visā pasaulē, ka šī nedēļa no 24. līdz 31. oktobrim ir svinama, lai arī to nedēļu kopumā jau 12. gadu mēs noteikti skaitā atzīmējam Latvijā. Tas ir, manuprāt, būtiski, jo arī es redzu, tā auditorija ir krietni augusi arī šodien. Man ir prieks to redzēt, ja pirms tiem 12 vai pat vēl 5 gadiem tie bija tādi mazi kaut kādi pasākumi, diskusijas, lekcijas, vēl kaut kas, ka šobrīd tā interese pēdējos gados un pamatot ir augusi arī pie mums Latvijā. Un tas ir, manuprāt, gan tādēļ, ka mēs esam, salīdzinājumā uz tādu Eiropas un arī pasaules fonu, es domāju, mēs esam krietni labākās pozīcijās kā viena otra valsts. Nevar būt tik labi, kā Somija, kas bieži vien tiek minēta kā pirmrindniece tajā avangardā medijpratības ziņā, kas arī jau tika pieminēta, bet mums ir tomēr nepilnāsim pelnus sev pašus galvas. Mēs esam krietni labākās pozīcijās kā viens otrs. Bet tā pašā laikā mums arī ir tie izaicinājumi. Un tie izaicinājumi mums ir gan ģeopolitiskie izaicinājumi, mums ir Krievija, mums ir Baltkrievija, šie autoritārie režīmi, kas pastāvīgi un pat jau gan arī izvērtēju katru dienu rada dažādas dezinformācijas un manipulatīvas metodas vēstījumus, izmanto gan savām auditorijām, gan Latvijas auditorijām, gan starptautiski par Latviju stāstu veido šo te negatīvo tēlu, gan arī ir vietējie aktīvisti, kas izmanto situāciju savā labā, nodarbojas ar sabiedrības polarizēšanu, tādu indēšanu, es pat teiktu, prātu. Un noteikti mums ir mācības arī no Covid laika, kad sākotnēji, es domāju, ļoti daudz mēs izturējāmies valsts pārvaldē ar tādu, zinām, varbūt tās nenopietnību pret tiem dīvainībajām dezinformācijas sazvērstības teorijām par to, ka tur nevajag maskas valkāt, visādi tur chlora šķidrumu dzeršanas, tur atrisinās problēmas salīdzinājumi ar gripu un tā tālāk un tā projām. Bet tā problēma ar dezinformāciju ir, ka ne jau viņa izmaina momentā vienā dienā to cilvēka rīcību, bet pilina pa pilienam to indi un viņi indē to prātu ilgtermiņā. Un tad mēs redzējām Covid laikā, ka pusotru gadu vēlāk vakcīnas pieejamas tā, ka atliek galiem, tā teikt, bet ir vesela daļa cilvēku, kas nes kāpēc nenāk pakaļ un negrib to darīt. Un, protams, tā rezultātā cieši ekonomika, viss pārējais, visi sociālie procesi. Tā problēma ir gana liela, bet izpratne par to problēmu ir, manuprāt, krietni augusi. Protams, mēs varētu kaut kādus ciparu izteiksmē mēģināt to medijpratību mērīt, to mēs arī darām. Un tad noteikti mēs sākam strīdēties par to, cik tas ir adekvāti vai neadekvāti, bet
Tad apmēram, ja uz tādu pašnovērtējumu jautājumu, protams, tad cilvēki saka, apmēram 58%, Latvijā apmēram 60%, citās aptaujās, citās mazāk, citās vēl vairāk, saka, ka viņi tā jūtas relatīvi droši, ka viņi spēja atpazīt manipulatīvas metodas dezinformāciju no kaut kā autentiska. Bet tas, protams, ir pašnovērtējums, tas, ja mēs katrs gribam izskatīties labāks un prasmīgāks, tad, kad tostarp, kad mums aptauja kaut kāds uzdevējs to jautā, tā, ka, es to tā teikt, domāju, ka tā situācija, protams, ir, krietni, varbūt tās sliktāka. Bet izpratni ir augus. Jā, es varbūt papildināšu pie tā, ko Rihards teica. Man šķiet, ka Latvijā tāpat kā citur pasaulē šīs auditorijas migrē uz šiem sociālajiem tīkliem. Un, ja, teiksim, vecajos labajos laikos bija tā, ka mēs katrs abonējām kādu laikrakstu, kurš mums iekrita pastkastē vai skatījāmies noteikti televīzijas kanālu, mēs zinājām šos žurnālistus, šos autors, mēs viņus arī meklējām, jo mēs viņiem uzticējāmies, un viņi pildīja kaut kādā veidā to vārdsarga funkciju. Tad tagad tā tendence, un tas neiet runa tikai par jauniešiem, tas ir arī par vecāku gadagājumu cilvēkiem, kā es, piemēram. Tātad, ka cilvēki meklē stāstu, viņi seko stāstam, viņi vairs neseko konkrētam informācijas avotam, tātad konkrētam, piemēram, mēdiem, LTV, viņiem ir vienalga, viņi meklē, piemēram, lūk, Donalds Trumps atkal kaut ko tur ir sastrādājis, un viņi seko šim stāstam, un ļoti bieži pat vispār nepievēršot uzmanību, kas tad ir, kas šo stāstu papildina vai pauž versijas par šo stāstu, un ļoti bieži mēs varam, cilvēki pirmkārt neatcerās, kur viņi šo informāciju ir dabūjuši, un otrkārt mēs varam paļauties tikai uz tā stāstītāja sociālos, kaut kādu profesionalitāti, sirdsapziņu vai zināšanu līmeni, ja, kurš ļoti bieži, teiksim, tā ir neatbilstoši. Un tad pats ļaunākais, kas notiek, ir, ka šim cilvēkam ir pašam savu kaut kāda politiskā dienas kārtība vai vienkārši kaut kāda ļaunprātība, ja, kad speciāli tātad šiek sagrozīt šī īstenība. Bet mēs to vispār nepamanam, jo arī tāpēc, ka tā informācijas cirkulācija ir tik ļoti ātra, ja? Un tev tikai tajā ziņu lentē izsviež vēl kaut ko, ja? Tu tikai uztver to, un tā tev būvēs tas kopējais stāsts par to konkrēto jautājumu. Un man šķiet, ka te ir divas lietas. Viens ir, mēs sakam mēdīju pratība, kas tad vispār ir mēdījis? Jo tradicionāli mēs domājam, labi, televīzija, tur avīzes vairs nav tik aktuāls, portāli, kas principā ir šīs digitālās avīzes, bet patiesībā jau liela daļa cilvēku tiešām šajos sociālos meklē šo informāciju. Un kā jūs arī stāstījāt ievadā par šo Ukrainas kāru, ja, jūsu pirmais avots bija, ne pirmais, bet viens no galvenajiem avotiem bija šis it kā karavīrs, kurš ir uz vietas šajā kara laukā. Un, protams, ka tā tendence tāda arī būs, jo dezinformācija kad izplatās? Tad, kad ir krīzes situācija, vai arī ir kaut kādas augstas emocijas sit vilni, jā? Un tad, protams, ka mēs arī ir loģiski, ka mēs negribam gaidīt, kamēr žurnālists aizbrauks tur uz vietas un noskaidros. Mēs gribam zināt tagad un tūlīt, kas ir pa lietu. Un tāpēc mēs meklējam informāciju sociālos un pat apzināti mēs meklējam no privātpersonām, nevis no mēdījiem. Ja? Un emociju iespējā savukārt mēs visdrīzāk arī tad pieņemsim vai noticēsim informācijai, kurai mēs vai piekrītam, vai arī kura raisa mūsos tās aktīvākās emocijas. Un tāpēc ir tas jautājums, kas tad ir tas mēdījis, un kad mēs runājam par to mēdīju pratību. Un droši vien tā otra lieta ir, ka tā patiesībā ir tā kritiskā domāšana, vai ne? Tas nav tikai par mēdījiem, tas ir vispār par mūsu zināšanām. Cik mēs zinām vēsturi, cik mēs zinām bioloģiju, Rihards minēja Covidu, minēja karu, jā, arī. Tās ir šīs zināšanas, ko mums pasniedz skolā, universitātē, tas jau viss aiziet kopā. Zanda, jāpiedomā. No skolas un universitātes, kā pie manis. Es arī gribēju runāt izglītības telpas perspektīvā par šo jautājumu. Jautājums bija, cik medijpratīgas ir Latvijas sabiedrība. Jāsaka, ka paradoxālā kārtā ik viens cilvēks domā, ka viņš ir medijpratīgs.
Un tas nāk no kritiskās domāšanas teorijas. Ja es jums pajautāšu, vai ikvienam cilvēkam pajautāšu, vai tev ir kritiskā domāšana, viņš teiks, skaidrs, ka ir, visiem citiem nav, man ir, jā. Bet ja mēs domājam tā nopietni, tad mēs patiešām, es piekrītu Rihardam, mēs esam daudz tālāk tikuši nekā pirms kaut kādiem gadiem, bet izaicinājumu mums ir daudz. Viens no izaicinājumiem, kas mums traucē varbūt būt tik labiem kā Somija, ir tas, ka mēs Latvijā, domājot par izglītību, nodalam divas jomas. Mēs runājam par digitālo pratību atsevišķi no mediju pratības. Mums pat ir par katru šo tēmu atbildīga cita institūcija, cik es noprotu. Vai ne, Klinta? Katra ministrija atbild, viena ministrija izglītības zinātņu ministrijai ļoti interesē digitālā pratība, kultūras ministrijai mediju pratība. Ja? Un tas ir paradoxāli. Un ko mēs zinām par digitālo pratību? Par digitālo pratību mēs zinām to, ka tas lielākais pētījums Eduro, kas pirms kāda laika bija 37% Latvijas iedzīvotāji, ir gana digitāli pratīgi tikai. Tas ietekmē mediju pratību, skaidrs, ka ietekmē. Šobrīd es īsti nedrīkstētu jums to stāstīt, bet tā kā jūs visi esat man, tā teikt, draugi un tuvi, jo pētījuma rezultāti tiks prezentēti, viena pētījuma rezultāti rīt, un otra pētījuma rezultāti pēc mēneša. Latvijas Universitātes pedagoģijas, psiholoģijas mākslas fakultāte ir vadījusi 2 lielus pētījumus, un es nestāstīšu par šiem pētījumiem, bet doma ir tāda, viens pētījums, kur rezultāti būs novembra beigās, ir par skolēnu pilsonisko kompetenci, un tas arī ir ļoti svarīgs aspekts. Un jebkurā gadījumā starptautiskais pilsoniskās kompetences pētījums 2016. gadā liecināja, ka Latvijas skolēnu pilsoniskā kompetence ir stipri zem vidējā. Ja bija vidēji 34%, tad Latvijā bija 19%. Es prasīju, nākot uz šejieni, mēģināju dabūt tos rezultātus par 22. gadu, un neteica man neviens. Ja? Bet esot tendence tā kā kļūt labākam, kā Rihards saka, mēs kļūstam labākie, bet mēs neesam gana. Bet tātad tas pētījums, kas tiks prezentēts rīt, pētījuma vadītāja esmu es, un mēs pētījām studējošo caurvīju kompetences, tā skaitā gan digitālo, gan pilsonisko. Un es jums varu pateikt, ka vidējā temperatūra slimnīcā, ja, vidējais rādītājs par Latvijas studējošajiem ir pilsoniskā kompetence ir visšvakākā. No 6 kompetencēm, ko mēs skatījāmies. Mēs neskatījāmies mediju kompetenci, jo izglītības ministrija mums nepasūtīja šo skatīties. Digitālā bija. Ja? Un mēs mērījām 22 augstskolās, un jāsaka, ka patiesībā tas ir diezgan tāds nopietnas signāls, pie kā būtu jāstrādā. Es varbūt paskrēju jau uz priekšu ar šiem izaicinājumiem un ar to, ko es mēģinu saprast, ko varētu darīt, jo es līdzīgi kā Kristīna gan arī katru dienu domāju, ko varētu ar to mediju pratību darīt. Un ir vēl 2 tēzes, ja es tikus pie vārda, ja es ātri pateikšu. Mums ir ne tikai pretruna starp saistībā ar to, ka mēs digitālo kompetenci vai digitālo pratību nodalam no mediju pratības, mums ir diezgan problemātiskas skolas sadarbība ar ģimeni, un tas ir jau visi izglītības sistēmā iesaistītie zin, par ko es runāju. Tā sadarbība ir ļoti apgrūtināta. Un tā kopiena un kopīgi mērķi starp skolu un ģimeni sasniedzami ļoti grūti. Mana draudzene ir skolotāja starptautiskā skolā, un starptautiskā skolā jau ļoti daudz mācās mūsu bērni arī. Un diskusijā sākums skolā tiek pieminēts Ukrainas karš, un skolotāji pasaka viedokli, un puika prasa, jūs gribat teikt, ka mans tētis ir muļķis? Jo mājās ir pilnīgi cita telpa, ja, mediju telpa un vērtību jautājumu, un mediju pratība vienmēr ir vērtību
jautājumi un attieksmi jautājumi. Un trešā tēze ir par to, ka es esmu bērnības pētnieks, tātad es pētu digitālo bērnību. Un bērnībā, klasiski bērnības tajā sociālajā konstrukcijā, viens no bērnības tiem fundamentiem ir tas, ka laimīga bērnība ir saistīta ar laimīgu nezināšanu. Neko nezināt par to, kas tev tur lejā, ja? Ko starp citu krīzes centrā saka, ka grūti runāt ar bērniem, saprast, vai ir tā seksuālā vardarbība bijusi vai nē, jo viņiem nav tam lejā nosaukuma. Nu, vienkārši nav vārda, ja? Apzīmē ķermeņa daļām kaut kādām. Un ir tēmas, kas klasiski rietumu kultūrā no bērnības tiek izņemts. Seks, slimības, vardarbība, līdz ar to karš, un vispār negatīva informācija. Un šī problēma Latvijā es redzu, ka ir ļoti būtiski. Jā, paldies par tiešām tādām vairākiem ļoti būtiskiem aspektiem. Es aizdomājos tiešām par šo nezināšanu, kā bērnības daļu un tiem draudiem patiesībā, kas ir, jo pieļaujot situāciju, kurā bērns neuzzina informāciju no ģimenes vecākiem vai no skolas, viņš noteikti atradīs trešo informācijas avotu, un līdzīgi kā Elīna jau sacīja, ka pieminēja gan TikTok vidas, gan arī citas vai spēļu pasauli, Twitchu, kur viņš iegūst to informāciju, ko viņš vēlēsies, jo mēs principā, es domāju, ka skolotāji šeit arī piekritīs, ka, patiesībā sakot, bērnu dabā ir jautāt un izzināt. Tā ir zināt, kā ir bērnu daļa. Bet jums arī bija piebilstams, ja? Es gribu turpināt Zandes sākt to, kad mūsu organizācijas ieskatā, kad medijpratība tas ir vērtība aspekts, jo tas ir kā ieskatīties spogulī, kas notiek apkārtējā sabiedrībā šobrīd kara kontekstā, paskatīties uz dažādām kopienām mums blakus viņu rīcībā attieksmē un, protams, vērot un zināt, kādus medijas lieto. Un tas ir stāsts par to, par mums pašiem, cik drošā vidē mēs dzīvojam. Un šeit es nonākšu uz skolām, kur mūsu mediju programmas kopš 17. gada, kad mēs par tām sākām runāt un piedāvāt ar šādu nosaukumu, cik viņas ļoti ir mainījušās, jo tad, kad mēs piedāvājām, jūs mums par datoriem neko nemāciet, jā, līdz tam, cik šobrīd meklē tieši tās stratēģiskās pieejas un metodas, kā skolā ar jauniešiem un arī ar vecākiem strādāt. Un skolotājs nav gatavs pilnīgi katru dienu nāk jauni informācija būt šajā konfrontācijā ar skolēnu un ar ģimenēm par situāciju, kādu tu teici. Un šeit nav ne balts, ne melns. Šeit ir stāsts, kā mums piedāvāt šos rīkus, instrumentus, kur viņš prot analizēt. Un tā mūsu lieta, ko mēs izmantojuši visās jūs uzskaitītās tēmās, ir kritiskā domāšana, kas ir bijis vispār tāds pamats, ar kuru programmu mēs organizāciju izveidojām daudzus gadus atpakaļ. Un šobrīd par šo kontekstu runājot, bija Ukrainas karš un situācija skolās un skolotājiem ir ļoti laba vieta, kur par to darboties ir skola 2030 kontekstā jaunajos izglītības dokumentos, jo īpaši sociālajā un pilsoniskajā jomā patiešo un valodā, kā arī visos pārējos. Un tad mēs pagājušā 22. gada nogalē mūsu projektu komandas eksperts Saturn metodikas izstrādāja. Mēs domājam, kā šo medijpratību piedāvāt, mēs neliksim nosaukumu medijpratību. Un tad mēs piesaistījām finansējumu, paldies ASV vēstniecībai Latvijā, mēs to nosaucām par kritiskās domāšanas pieeja demokrātijas principu stiprināšanā. Un to uztaisījām par tīru metodikas kursu, jo, kad mēs strādājam ar skolām un skolotājiem, klibo šī metodika, un mēs balstījām šajā kritiskās domāšanas pieejā, kur ļoti būtiski ir izzināt, kur ir skolotājs vai skolēns šeit tēmā, apzināties pašam kopā ar saviem sadarbības partneriem, tad dot šīs jaunās zināšanas ļoti aktīvi tās apgūstot, spriežot, analizējot, secinājot, un obligāti šī reflektīvā daļa, kur ir šie secinājumi.
Un šeit nav stāsts šai programmai tikai par metodiku. Metodika ir bāze, jo visu laiku programmas aprobācija gāja 4 mēnešus. Visu laiku saturs bija balstīts aktuālā tekstā. Un jebkurai programmai, un jo īpaši mēdījpratībā, ir jābūt balstītai aktuālā saturā, ko mēs mācam un kādēļ mācam skolā. Un to, ko Gunta minēja, šī te platforma, kur ir ļoti daudz materiālu, kur mēdījpratība var atvert, jā, brīnišķīgi, ja to lieto. Bet viņi maz palīdzēs, lai reaģējot uz tikko 10 dienu svaigiem faktiem, kas pasaulē notiek, ja tev nav aktuāls teksts, aktuāla informācija, caur kuru tu vari spriest, nu kaut vai tavs Ukrainas stāsts. Un mūsu programmās mēs cenšamos to, lai skolotājs ar to plašo instrumentu klāstu, ko mēs diezgan garā programmā izejam 2-3 mēneši cauri, kad viņi to dara, izmēģina ar saviem skolēniem dažādās vecumgrupās, ļoti atšķirīgos mācību priekšmetos, un kas iet cauri mūsu programmas vadītājiem, dodot šo jauno pienesumus gan saturā, metodikā, gan reflektīvā daļā, plus tas, ko ir izdevies darīt vienam skolotājiem Rīgā, Liepājā, citam kaut kur tuvu pierobežā, jo tur mēs paši augam arī kā komanda, redzot tos piemērus, cik viņi ir atšķirīgi un cik fleksibili. Tev kā pedagogam ir jābūt instrumentam, kuru lietot, jo atverot grāmatu, mēs to neiemācīsim tik labi. Ļoti vērtīgi tas, ko jūs stāstāt. Es vēl gribētu Baivai jautāt, Baiva, mēs šeit runājam par mēdīju pratību, bet tas viss iet, protams, roku rokā ar kritisko domāšanu un arī digitālo pratību. Un mēs, es domāju, ka īpaši arī pēdējā laikā dzirdam, cik ārkārtīgi daudz naudas, piemēram, no Latvijas iedzīvotāju kontiem katru mēnesi aizplūst prom nezināmos, vai arī jūsu gadījumā dažkārt arī zināmos, vismaz virzienos valsts, mēs zinām, kur tās aizplūst. Te varbūt arī par to, cik ļoti šīs divas lietas ir principā saistītas. Tieši tā, jā. Es tieši klausoties un domājot, kas tad ir tas pienesums no mūsu puses, domāju, ka ir jāuzsver, ka pirms gadiem 3-5 mēs ļoti centāmies norobežoties, ka saturs nav mūsu joma, mēs ar saturu nestrādājam, mēs interesējamies tikai par tehniskajām komponentēm kiberdrošībā. Un šobrīd tas vairs nav iespējams, vienkārši to nevar nodalīt. Jo dezinformācija iet roku rokā ar jau kiberuzbrukumu, kur ir arī mērķis varbūt inficēt datoru, varbūt nozakt informāciju, varbūt nozakt identitāti. Un tieši tā, tas diemžēl atspoguļojas incidentos un zaudējumos, ko mēs reāli redzam katru dienu. Jo pikšķerēšanas uzbrukumi, kontu zaudēšana, naudas zaudēšana, iesaistīšanās šaubīgās schēmās, vienmēr mēs nonākam faktiski pie tā atslēgas vārda kritiskā domāšana, kas ir tas pats faktiski, par ko mēs runājam šeit, un tās jau ir nesaraujamas lietas. Un, diemžēl, ja cilvēks iekrīt, tad viņš var iekrist ne tikai un, teiksim, zaudēt varbūt to savu skatu uz kaut kādu jautājumu, bet viņš iekrīt arī jau tīri finansiāli, pazaudē savu sociālo tīklu kontus, pazaudē piekļuvi WhatsApp kontiem un viss pārējais, ko mēs diemžēl ikdienā redzam. Tā kā tieši no mūsu viedokļa ir, ka šīs lietas pēdējos, varētu teikt, kopš Covid sākuma ir ļoti, ļoti saaugušas kopā, grūti atdalāmas, un līdz ar to arī no mūsu viedokļa izglītošana. No vienas puses mēs varam stāstīt par tām praktiskajām lietām, neklikšķināt, tur nevērt, likt atjauninājumus un tā tālāk, bet ja nebūs šīs otras puses, ja nebūs cilvēks spējas kritiski novērtēt, pārbaudīt faktus, atzvanīt draugam un tā tālāk, nekur mēs netiksim. Jā, Baiva, arī tas, ko jūs sakāt, vai neviens ir tas, ka tas var skart gan mūsu kontus, un otra lieta ir tāda, ka, protams, ka ir pietiekami daudz manipulāciju, kas grib arī manipulēt ar valstiski svarīgu informāciju, ielaužoties, piemēram, valstiski mūsu infrastruktūrai svarīgās mājaslapās, un tad arī, protams, ir ārkārtīgi svarīgi tā mūsu pašu sapratne par to, kas notiek, un tas, kā konkrētajā mirklī mēs saņemam informāciju. Es gribētu varbūt ar jums vēl parunāt, īpaši izceļot arī tos riskus, principā, kādi tie ir, ja šīs medijpratības nav. Ja mēs runājam konkrēti par šīs dienas mūsu diskusijas, to virs tematu, kas ir par medijpratību kā tādu drošības pamatu, kāpēc ir svarīga šī medijpratība kolektīvajā drošībā, kolektīvajā
aizsardzībā. Es varbūt atkal sākšu. Es jau minēju, ka mēs esam īstenībā diezgan unikāla valsts. Mēs daudz runājam par to, ka slikti kaut kas vai neesam tik labi, bet es gribēju arī palapoties. Mēs esam viena no retajām valstīm Eiropā un pasaulē, kam ir apstiprināta doktrīna un konkrēts ieviešanas plāns, kā mēs gribam veidot savu strateģisko komunikāciju un kā mēs gribam arī stiprināt savu informatīvās telpas drošību ar konkrētiem pasākumiem, laika grafikiem, atbildīgajām institūcijām līdz pat 27. gadam, ko valdība apstiprināja šī gada sākumā. Šajā plānā, visam, ko būtiski saprast, ir viss tā informatīvās telpas drošības stiprināšana balstās uz 3 pīlāriem. Un tie visi 3 pīlāri darbojas tā kā tāds savienoto trauku princips, jeb tik stipra tā kopējā sistēma ir, cik vājākais ķēdes posms. Un tas ir, no tiem viens elements ir valsts strateģiskā komunikācija, tas ir mūsu biznesa, mūsu darbs, bet tikpat svarīgs ir arī šis neatkarīgs, drošs, kvalitīvs žurnālistikas vides mediju darbs, proti, un arī mediju saturu, lai gribētu lietot cilvēki. Un trešais ir šī mediju pratība, jeb sabiedrības noturība par dažādām manipulācijām, tostarp dezinformāciju, kas tad balstās uz to mediju pratību un informāciju pratību. Kā es gribu teikt, mēs nevaram paļauties tikai uz to, ka mums būs laba valsts komunikācija vai laba medija darīs savu darbu, ja mums tas trešā kāja tam kopējiem ķeblītim būs tāda vājāka, īsāka, jo tad tas ķeblītis sagāzīsies. Visi 3 ir vienlīdz svarīgi. Un daudz jau tik minēts, kiberdrošības sakarā, arī lielākā daļa visu kiberuzbrukumi jau, tas ir vairāk gadu desmit, tāda mantra jau, ne jau viņi tāpēc, ka tur kāds hakeris Krievijā vai Ķīnā vai Ziemeļkorejā ļoti prasmīgs ir, bet tādēļ, ka cilvēku ievainojamību pār 90% gadījumu cilvēks vienkārši ir tas, kurš tiek uzlausts kaut kādā veidā ar kaut kādu neuzmanību, neprasmi, spiediena rezultātā bieži vien laiks tiek izmantots, emocijas, kaut kas tam līdzīgs, un tur tas viss aiziet kopā, tas, ko Baiba tikko minēja. Tieši tas pats ir ar dezinformāciju. Mēs to redzam kā vienu tikai no daļām, ko pašreizējos apstākļos Latvijā nedraudzīga valstis izmanto pret mums, proti arvien biežāk mēs redzam, mēs monitorējam ne tikai Latvijas infotelpu, mēs monitorējam arī, ko par Latviju dara Krievijā, Baltkrievijā, ne tikai tradicionālajos plašsaziņas kanālos, bet arī Telegram grupās un arī plašāk, arī citviet pasaulē. Mēs redzam, ka tas intensitātes apjoms pieaug, mūsu politiķus, augstākās valsts amatpersonas izsmēja, gatavo vesels raidījumus, taisa sižetus par to, cik Latvija ir neizdevusies valsts, cik te viss ir dārgi, un ka principā tas viens no galvenajiem mērķiem tam visam ir radīt iespaidu, ka uzticēties jau nevar nekam. Principā radīt tādu ilūziju par pasauli, kur tādi objektīvi fakti vispār neeksistē, kaut kāda pārbaudāma patiesība neeksistē, ka visas valstis nodarbojas tikai ar kaut kādām manipulācijām, propagandu, respektīvi visi melo. Un ja jau visi melo, tad kam nevienam nevar ticēt, tad jau nav jēga ticēt arī mēdījiem, tad jau nav jēga ticēt arī savai valdībai, tad nav jēga ticēt arī vispārībai kaut kādai savai valsts esībai un būtībai. Tas ir viens no tiem mērķiem, protams, ko mums nedraudzīgi režīmi turpina šeit darīt. Cenšoties atslēgt cilvēku, es pat negribētu teikt prātus, bet bieži vien sirdis, jo viss sākās ar emocijām un emocionālu rīcību izmantošanu tieši tādēļ, ka prāts netiek lietots. Un tad beigās sanāk tā, ka kaut kādas ziņas un jaunumi lieto cilvēkus, nevis cilvēki lieto ziņas, un mēs, protams, gribētu, lai tas ir otrādāk. Ko darīt? Mēs skatāmies uz šo visu problēmu tāpatās kā visaptvarošā valsts aizsardzība. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka ne tikai armija, ne tikai bruņotie spēki, valsts aizsardzības ministrija uztraucās par tādām cietās drošības jautājumiem, mūs pasargāt slavenajā X stundā, bet principā jebkuram ir jāiesaistās valsts aizsardzībā jau miera laikos, privātam sektoram, akadēmiskam sektoram, to skaitā katram no jums šeit klātesošiem un tiem, kas skatās attālināti. Un jo īpaši tas attiecās uz informatīvo telpu. Principā mums ir jāskatās mediju pratība, jāuztver kā tādas bruņas. Jā, tur karavīriem iedod šauteni, iedod kaut kādas bruņu vestes, bruņu ķiveres, tur skrien pa lauku, bet tieši tādas pašas bruņas ir arī šī mediju pratība, digitālā pratība, tikai bruņas mūsu, kā saka, sirdīm un prātiem, un mums viņas ir jāveido, jo, ja mēs atstāsim tās durvis neaizslēgtas, tad tas naidnieks pa viņām ieies iekšā tā, ka, jo mazāk mums tās atvērtās durvis valstī būs, jo drošāk mums tā saimniecība un vislabklājība un ekonomika arī attīstīsies.
Es labprāt aplūkot šo jautājumu no otras puses, tātad no individa puses, jo individa mēdīju pratība arī ir kolektīvās drošības, tā teikt, fundaments, ja, vai sastāvdaļa. Nav mūsdienās no medijiem izolētas sabiedrības, nav mūsdienās no medijiem izolētas audzināšanas, nav mūsdienās no medijiem izolētas izglītības. Sabiedrība vecāki ļoti bieži saka, ka mediji ir sabojājuši to klasisko bērnību, un tad es viņiem saku, ka modernā bērnība ārpus mediju klātbūtnes nav pastāvējusi nekad, jo tā modernā bērnība sāk veidoties līdz ar kinematogrāfu ienākšanu aptuveni vienā laikā, ja, un tā. Un tas, ko es gribētu uzsvērt no šī visa, ka mediju pratība ir cilvēku sociālās rīcības spējas garants, nodrošinātājs. Bez mediju pratības mēs faktiski nevaram funkcionēt ne sociāli, ne intelektuāli, ne mācīties, ne strādāt, neko citu darīt. Ja? Un tā ir tēze, ko nevienmēr arī izglītības kopiena ņem par pilnu, un arī vecāki neņem par pilnu ļoti bieži. Jo mediju pratība, tāpat kā visas caurviju prasmes un pratības un kompetences, ir kaut kas sekundārs, un mazāk nozīmīgs nekā tiešās zināšanas vai noteiktā mācību priekšmetā apgūstamais, saka skolotāji, ko jūs nākat te mums ar tiem kursiem atkal par mediju pratību, mums vajag matemātikas didaktiku, un jūs taču visi labi zinat, ka ja mums būs daudz STEM jomā attīstīt jauniešu sabiedrībā, būs vislabāk. Ja? Bet es jums teikšu tā, ka patiesībā tad, kad cilvēks būs pieaudzis, viņam daudz svarīgāk būs mediju pratība, pilsoniskums un tā tālāk, tīri domājot par viņa ikdienas dzīvi. Elīna, varbūt arī par to kolektīvo aizsardzību, cik tā ir būtiska un kas ir tie riski, kas var pastāvēt? Es varu tikai droši vien citiem vārdiem atkārtot savā ziņā to, ko Rihards jau minēja, ka tas mērķis tieši tā ir vispirmām kārtām panākt to, ka mēs savstarpēji neusticamies valsts institūcijām, bruņotajiem spēkiem, mēdiem un tam līdzīgi, un tad jau pēc tam cita veida kaut kādas varbūt smagākas formas darbības pat nav nepieciešams. Mēs paši sevi kaut kādā veidā nododam, iznīcinam un tā Latvija būtībā. Ja? Tas tad, teiksim tā ļoti vienkāršot runājot, tas ir arī tas, uz ko mēs ejam. Nevajag jau vienmēr spridzināt, gāzties pāri robežai ar tankiem un tam līdzīgi. Un tā ir tā lieta, kas katram pilsonim, katram Latvijas iedzīvotājiem ir jāapzinās, ka tas ir tas, kā šīs lietas strādā, šie dažādie kanāli, caur kuriem tas tiek mēģināts panākt, ieskaitot arī šos sociālos tīklus, ieskaitot mēdījus, ko mēs patērējam, kas nāk no autoritatīviem režīmiem, kā piemēram Krievijā, Baltkrievijā, jo, protams, jā, tagad kara situācijā viņi ir aizliegti, bet mēs ļoti labi zinām, ka daļa no viņiem joprojām ir pieejami, viņus izplata arī tieši caur sociāliem tīkliem, caur YouTube, jā, platformu, un cilvēki meklē, viņi ir pieraduši patērēt šo informāciju, kādam varbūt vienkārši ir interesanti, jā, viņi meklē, viņi atrod, un protams, tā ir tāda, prāta indēšana, jā, ilgstošā laikā, un tam ir un arī būs sekas. Bet man šķiet tas, ko būtu svarīgi arī saprast, ka mēs nevaram paļauties tikai uz, Rihards tur sēž kaut kur tajā valdības mājā, gan jau viņš kaut ko izdarīs, redz Baiba, mums visu sakārtos, lai mums neizkrāpi to naudu, vai ne, un lai nav tie vīrusi. Tā tas nenotiks, arī tas skolotājs, viņš neizdarīs visu, ja. Un tur ir tā vecāku atbildība, tā ģimenes atbildība, ko jūs arī minējāt, ja, piemēram, man ir 7 gadus veca meita, ja. Un es sapratu to, kas ļoti labi strādā, ka es viņai vienkāršiem vārdiem izstāstu, kas ir lācītim vēderā. Piemēram, viņa nesen, mums ir ģimenei tāds Facebook Messengerī čats,
kur pēkšņi es skatos, viņi ir atsūtījis YouTube video par Jēzu. Tātad tur vienkārši kaut kāds čalis ir salicis no interneta paņemtas bildes ar Jēzu, nu kaut kāda zīmējuma, ikons un tam līdzīgi, un tur tas ierunātais teksts, balss saka, ka ja tu ar šo, nu tur principā nekāds slikta informācija nebija, tur viss it kā tur pozitīvi, ja, bet beigās ir, ka ja tu ar šo nepadalīsies ar visiem, tad tu mani kā Jēzu nekad dzīvē vairs nesastapsi. Un nabaga Anniņa aizsūt mums visiem, lai būtu pilnīgi droši, ka viņa Jēzu vēl kādreiz sastaps. Nu, un es Anniņai saku, ka Anniņa, tu saproti, ka Jēzus neoperē YouTube'ā. Tas ir kaut kāds čalis, kurš ir atradis, jo, nu, piemēram, mēs kādreiz skatāmies pa dzīvnieciņiem, ja? Es arī eju Googlē un es parādu, reku Leopards, es saku, viņš to paši, viņš ieraksta Jēzus, reku viņam izlec tās bildītes, tad viņš viņas saliek, viņš ierunā ar savu balsi, ja? Un tā, ka viņi saprot, kā tas tiek veidots, ja? Viņi saka, bet kāpēc viņš tā dara? Es saku, nu redz, viņš beigās saka, like and subscribe, tātad nospied, ka tev patīk un pieraksties uz to viņa kanālu. Es saku, tas ir veids, kā viņš pelna naudiņu. Kā tad viņš ar to var nopelnīt naudiņu? Bet es viņai izstāstu, bet nu ļoti vienkārši. Protams, ka viņi 100% varbūt nesaprot, bet kaut kāda apgaismība ir, ja? Un pēc tam tas bērns, viņš jau bišķiņ savādāk uz to skatās. Tā kā mēs varam ļoti daudz izdarīt, lai tā kritiskā domāšana veidotos jau no bērnības. Jā, Zana. Lielisks piemērs. Jā, ļoti. Bet atcerieties, ka viena no digitālās kultūras problēmām ir tā saucamā tehnoference. Es jums paskaidrošu, ko nozīmē tehnoference. Tehnoference nozīmē komunikācijas pārtraukšanu tehnoloģiju izmantošanas dēļ. Tam pat ir dots nosaukums. Tiek veikti pētījumi. Pirmie pētījumi bija par to, ko tehnoference nodara partnerattiecībām. Nākamie pētījumi jau ir, kā tas ietekmē bērnu attīstību. Un tā patiešām ir milzīga problēma. Mēs audzinam bērnus, komunicējam ar viņiem, kamēr tā ir bezsaistes telpa, kā bērni nonāk tiešsaistes telpā, tad mēs pārstājam. Mēs pat bieži vien nezinām, kas tur notiek. Un Elīnai pīrādziņš par šo, jā, tā ir ļoti pareiza pieeja. Un man, protams, ļoti gribas šajā diskusijā izstāstīt to mūsu rītdien prezentētā pētījuma galveno domu, jo es pieļauju, ka šis pētījumā balstītais secinājums var noderēt, domājot par mēdīju pratību. Tātad tie bija studenti, protams, tie ir pieauguši cilvēki, bet mēs secinājām, ka sliktākā situācija šobrīd caurvīju kompetencēm, ejot cauri visām tām kompetencēm 6, kas tur bija, ir, nu, vajag nosaukt? Nevajag. Ir saistīta ar komunikācijas sadarbību un tīklošanos. Tā ir viszemākā. Un tas es metu linku uz to, ko es jums tikko teicu, ja, ka ģimenēs cilvēki, mēs nesarunājamies vai sarunājamies ar vien mazāk, mēs komunicējam caur šo ekrānu. Un mūsu galvenais secinājums ir tāds, ka apakškompetence, kura visvairāk mīkdarbojas ar visām citām kompetencēm un apakškompetencēm, ir iesaiste kopienā. Un lūk, tā tēze ir tāda, strādājot pie iesaistes kopienā, mēs varam pavilkt uz augšu visas citas caurviju kompetences. Un iesaiste kopienā, kolēģi māja ar galvu, atcerēsimies vecāku un skolas sadarbību, tā pati tehnoference ģimenē un sarunāšanās ar bērniem, vai arī tā milzīgā Latvijas un ne tikai Latvijas problēma ir tehnoloģija izmantošana kā aukli. Tas ir ļoti būtiski, jo
es nezinu, kā lai es to īsti pastāstu, ja? Bet doma tāda, šī brīža priekšstati par to, kas ir perfekts vecāks, ļoti nogurdina vecākus, un ka bērniem ir 3 gadi, vecāks ir tā pārguris, ka viņš vairs nespēja. Ja? Otra, bet viņam tak vajag kaut kādu privāto dzīvi un kaut kādu laiku sev. Ja es drīkstēju paņemt pirms 25 gadiem, pirms 24 gadiem aukli, tad mūsdienu audzināšanas ideāli neļauj ņemt aukli, jo ir jābūt pēc Bolbija teorijas emocionālās piesaistes personā, bērniem jābūt visur kopā, jo tā aukla varbūt vispār viņam nepatīk un tā tālāk. Bet tā aukla bija humanoīds. Vismaz. Un tehnoloģija nē. Un te mēs nonākam, un tad jautājums, kas ir labāk, ja? Humanoīds cilvēks, ar ko var cilvēks, ar ko tu vari cilvēciskā formā sarunāties, lai ar viņš tev nepārāk patīk vai nepārāk mīļš ir, vai tehnoloģija un ierīce. Un te mēs nonākam pie tā, ka šī te dzīvu cilvēku komunikācija, sarunāšanās un tās iesaistes kopienā veicināšana izglītībā varētu pavilkt arī mediju pratību. Jā, Ivet, jums bija arī komentārs. Es gribu turpināt, jo sadarbība un komunikācija mūsu arī tajā pieejā izglītības programmām, ko mēs piedāvājam, ir balstīta sadarbībā un komunikācijā, jo mēs vienmēr, kad ejam pie skolēniem un skolotājiem, viņus izvēlamies kā kopienas centru, jo visas mūsu programmas otrā vilnī nokļūst pie vecākiem, pie pašvaldību cilvēkiem, un tad ir viens mirklis, kad viņi kopā mācās, jo atsaucos, ko tu teici pašā diskusijas sākumā, mums ir digitāla pratība, mediju pratība un vēl pratība, katru savā kabatiņā, un viņas nesatiekās, bet dzīvē viņas ir caurvī, ja? Un tādēļ arī kopienu veido mūsu sabiedrība, individus veido cilvēku. Un mums nekur nederēs, ja mums būs zinoši 3 skolotāji un 20 skolēni, bet viņu vecāki būs pilnīgi pretējos viedokļos. Un to mums pierādīja viena no mediju pratības programmām, ko mēs 19. gadā veidojām 4 moduļos. Mēs arī esam meklējuši ceļus, kā nokļūt pie tāda prasmīga individu lietotāja ikdienā. Un mums bija tad modulis skolotājiem, skolēniem iesācējiem, skolēniem ar priekšzināšanām, un mums bija tā kā sabiedrības, ja vecāku moduls. Un jūs ziniet, mums likās, tas jau nevienu neinteresēs. Tas bija visaktuālākais, un tās skolu kopienas prasīja. Mēs, protams, paši tajā mirklī bijām tam vismazāk resursu, gan laika, gan finanšu atvēlējuši, un tas mums ir palicis kā tāda bāze, ar ko dziļi strādāt kopā, un nevis atsevišķi ar vecākiem vai skolēniem vai skolotājiem, bet kopā. Un mums ir ļoti daudz pilsoniskās līdzdalības programmas, kuras visas vērstas ir uz šo. Un, kā varētu teikt, ka tā nav tikai vārdi, man šķiet šeit man pretī sēž Ventspils skolotāja Kristīna, kas ir Ventspilīt caur šo pieeju ļoti labi izmantojusi un izmanto vienmēr. Tas nav viegli, kad sanāk šīs komandas kopā, bet meistarīgi vadot gadu vai vairāk gadu garumā, tur paliek šie resursu centri, un mēs esam gandarīti, ka viņi ir izkāpuši savas klases telpai ārpusē skolas un iegājuši vidē, kur ir ļoti sarežģīti strādāt. Kolēģi, komentāri par dzirdētu? Jā, es noteikti, manējais, kā saka, mācība noteikti arī no šīs diskusijas ir, ka, protams, izglītība sākās, jau ģimenē, protams, ar tēvu un mātu, un, ka, protams, lai cik būtu kārdinoši uzlikt ķepu patruļu tam nepilnus 3 gadus vecajam puikam, kas ir mans gadījums, tad, protams, ir nepieciešams vairāk laika pavadīt divatā šo kvalitīvu laiku, lai cik būtu sarežģīti. Bet atgriežoties noteikti pie vēl viena lieta, ko es gribētu izmantot izdevību arī pareklamēt, kas ir mums projekts jauns, principā 14 stundas dzīves tikai, bet noteikti dzīvos vēl ilgi. Noteikti šeit ir daudz arī skolotāji, gan arī klausās iespējams vecāki. Mūsu tieši jaunajai paudzē mums ir arī jauns resurss šobrīd tapis. Kā dabūt to, ko jūs minējāt, kā dabūt tās aktualitātes klāt, lai varētu par to runāt.
gan arī to iedot tiem, kas varbūt tās tradicionālo mēdīju saturu nelieto, bet meklē ziņas Instagramā, meklē Facebookā, meklē citos, YouTube'ā. Mēs esam no šodienas sākuši projektu Melns uz balta. Tā ir pirmkārt vienota vietne valstī, kur var ziņot par dezinformāciju, bet šajā resursā jūs redzēsiet tieši jauniešiem daudz video, tiks ar īsām pamācībām, kā atšķir, kas ir dezinformācija, kā ziņot sociālo mediju platformām, kas ir deepfake un visas citas. Tiešām pāris minūšu gari video, ko noteikti var izmantot gan kā ģimenē, tā klases telpā. Tāpat tās būs podkāsti iknedēļas un dažas nedēļas pat vairāki, kur mums būs iesim cauri manipulācijām informatīvā telpā, kā tās atpazīt, kā tām pretoties ar visnotaļ atraktīviem vadītājiem, to starp tiem, kas pazīst Montu, to, kas runā par drošību, Monta Talk Security, konta veidotāja Instagramā, arī Karmen Stepānova, bijusi Latvijas radio, arī ētera personība tieši jauniešiem, tā, ka mums šāds saturs tiek, un tur būs arī analītiski raksti, tieši, protams, arī tiem, kas vēlās ne tikai klausīties vai skatīties, bet arī lasīt, un tieši par aktualitātēm. Un tas ir kaut kas, kas, manuprāt, ir papildinoši jau tam arī, kas ir jau daudzkārt pieminētā, noteikti gribētu vēlreiz viņu atkārtot un pareklamēt arī šo Nacionālās elektronisko plašsaziņu līdzekļu padomes uzturētā medijpratības datu bāzi, kurā, protams, visi sadarbības partneri regulāri liek iekšā resursus, ko var lietot arī gan klasē, gan ģimenē, gan citviet. Jā, šis ir arī, es domāju, tāds būtisks informācijas avots, kur mēs arī paši varam ziņot, kur melns uz balta, kur var doties un arī meklēt un ziņot par dezinformāciju, bet es nespēju nocēt tam, ka tiešām šī diskusija tuvojas jau beigām, un šeit, kad ir tik grūti runāt par tik plašu sarežģītu tematu, vienas diskusijas ietvaros ir skaidrs, ka tā ir jābūt tādai mūsu ikdienai, bet vēl ņemot vērā, ka mūs tiešām skatās skolotāji un daudzi vecāki, es gribētu no jums varbūt katra vēl saņemt varbūt kādus jūsu viedokļus par to, kā tad runāt ar šī laika sabiedrību, jo es domāju, tas, ko jūs arī paši arī šeit norādījāt, ka mēs tiešām daudz mēdzam dzīvot dažādās informatīvajās telpās, un īpaši mēs runājam par jauniem cilvēkiem. Man pat strādājot cilvēkam, kurš strādā ziņās, arī ar saviem dēliem runājot, un kad viņi jautā, viņi saka, nē, es jau to zinu no TikToka. Un tas ir arī par karu Ukrainā, par notiekošo frontes līnijās, tas ir par Poliju un Zelenska dialogu. Viņi to uzzina no TikToka. Un tad, kad es jautāju, kāpēc tu neskaties, piemēram, ziņas, viņš saka, tur citreiz tik ļoti sarežģīti stāsti, ka man ir vieglāk saprast to angļu valodā un TikTokā. Un šeit mēs saprotam arī, ka mēs dzīvojam laikā, kurā arī mēs zinām, ka vairākas arī valsts institūcijas ir sacījušas, tikai Dievu dēļ neiet TikTokā, jūs klausīsies ķīnieši. Un es esmu TikTokā, lai saprastu, kas notiek manu bērnu dzīvēs. Bet es gribētu jums varbūt jautāt, kad arī Elīnas organizācija pirms pāris nedēļām rīkoja konferenci, kurā man bija baisi klausīties, kas notiek gaminga pasaulē, par to, kā gamingā ielaužas, piemēram, Krievijas naratīvs, vairāk runājot, piemēram, par Āfrikas valstīm, cik tur tas ir klātesoši. Kā jūs varbūt redzat, kāds būtu jūsu ieteikums arī skolotājiem, piemēram, brīvlaiks beidzās tagad, pirmdien sākās skola, un ir atkal, mēs nonākam tajā situācijā, kur skolotāji māca gan vēsturi, gan matemātiku, literatūru. Kā jau ikdienā domāt par to, kā sarunāties ar jauniešiem? Man šķiet bija ļoti tāds sirsnīgs piemērs, es viņu gan pamanīju Facebookā, bet tur bija sakarā, konkrēti ar Mairi Briedi un viņa izteikumiem par to, ka šie lidmašīnu izmeši, ko mēs redzam debesīs, ka tur bija tāds, kad bioloģijas un ķīmijas skolotājiem vajadzēja varbūt labāk piestrādāt mācības stundās. Bet man šķiet, ka to mēs arī vispār savos dažādos pētījumos un tam līdzīgi esam novērojuši, ka tieši kaut kāds tāds humors, tāda varbūt vieglāka pieeja, kad mēs pasmējamies par sevi, varbūt arī pavelkam uz zoba citus, katrā ziņā ar šo humoru un kaut kādu vieglāku pieeju, ka mēs varam ļoti daudzām lietām pievērst uzmanību, viņas skaidrot. Un
Es, protams, nezinu, kā jau minēju, kā vecs cilvēks, man tie skolas laiki jau tādā senā pagātnē un sākās viņi Padomju Savienībā. Tā kā varbūt, ka tagad viss ir skolās daudz savādāk, bet tomēr man šķiet, ka mēs tomēr vēl dzīvojam vairāk tādā 19. gadsimta tajā sistēmā, kur tas skolēns vairāk sēž un klausās, vai students nekā pats piedalās un aktīvi domā. Es pieņemu, varbūt, ka es kļūdos, jā. Un es arī saprotu to kontekstu, gan skolotāju pārslodzi, gan algas, gan visas pārējās problēmas, tas viss ir skaidrs, bet, ja ir šī vēlme un iespēja, tad man liekas tieši tāda veida komunikācija, izmantojot šos sociālos, man liekas, ka skolotājs, kurš ir TikTokā un pasaka kaut ko foršu, kaut vai paskaidrojot, kāpēc Mairim Briedim nav taisnība par šiem lidmašīnas izmešiem, ja? Tas, manuprāt, ir ļoti labs veids, kā kaut kādā ziņā transformēties, un tas pats attiecas arī uz mēdījiem, jo, protams, jā, mums ir Latvijas televīzija, liek sociālos tīklos savus ziņu sižetu izgriezums un tam līdzīgi, bet, kā jūs teicāt, varbūt pārāk sarežģītā valodā, varbūt arī, man tas žurnālists neko neizsaka, vai ne, un, protams, ka TikTokā, ja es redzu, ka, forši tur, es nezinu, Rihards ir kaut ko ielicis, jā, es viņu pazīstu, un es paklausīšos tās 15 sekundes, kāpēc ne? Un tāpēc man šķiet, ka mums ir tas termins ietekmekļi, ja, tie influenceri tā saucamie. Man šķiet, ka mēdījiem, piemēram, arī būtu iespēja sadarboties ar šiem ietekmekļiem, jā, un tāda veida mēdīju saturu arī veidot. Ka, teiksim, tu vairāk ej uz tām platformām, kur ir šī auditorija. Nevis gaidi, kad viņi tomēr kaut kādā veidā tiks pievilināti, netiks, jo tas vilciens ir aizgājis. Tās tendences iet jau citā virzienā, un ir jācenšas vienkārši pielāgoties un atrast veidus, kā šo auditoriju uzrunāt. Es pavisam par citu. No mūsu pieredzes cilvēks vislabāk mācās, ja viņš pats iekrīt. Arī, jā. Ja viņš pats iekrīt, vai viņa ģimenē kāds iekrīt, vienalga, vai viņš zaudē savu Facebook kontu, vai kaut kādu naudiņu, vai kaut ko citu, tā ir ļoti laba un skarba mācība. Diemžēl citreiz viņa tiešām ir ļoti skarba, un faktiski mums vajadzētu vairāk par to runāt. Stāstīt, nekautrēties, skaidrs, ka tu jūties šausmīgi slikti, ja ar tevi kaut kas tāds ir noticis, un tu arī negribi to reklamēt. Bet tātad stāstīt tos reālos stāstus, reālo upuru problemātiku, kā tas notika, kāpēc, un man liekas, ka tas jau notiek. Un arī, piemēram, tādā skolā, ja būtu kaut kāds tāds reālais stāsts, tad tas noteikti ietekmētu vairāk nekā tie abstraktie tur neklikšķiniet, neveriet vaļā un tā tālāk. Bet no otras puses mums sabiedrībā ir ļoti iesīkstējusi tā nostāja, ka es par to negribu dalīties, gan privāti, ja man ir incidents noticis, gan arī iestādes līmenī. Tātad tās iestādes, kas ir gatavas par to runāt, viņu ir tik ļoti maz, noteikti esat ievērojuši, ir kaut kādi pāris gadījumi, un arī tais gadījumos, kad iestāde tiešām saka, ok, jā, mūs uzlauza un iespējams, ka dati ir aizgājuši, viņus principā nolīdzina līdz ar zemi, nevis pasaka, jā, paldies, ka jūs mums to pateicāt. Tā kā, šī ir tā lieta, kur, diemžēl, mums attieksme jāmaina. Bet tas palīdz. Ja ir šie stāsti, reālo upuru stāsti, tad tas ļoti ietekmē. Es absolūti pievienojos Baibai, jo es esmu kļuvusi arī pirms pāris gadiem par upuri. Rihard, tevis piemēram Celebaits, ja, saucās, ja, kur respektīvi es tiku Facebookā, kaut kādās burbuļos, man bija ziņas par to, kur es esmu pazudusi. Es tajā brīdī biju mājās, jo man bija bijusi muguras operācija, bet parādījās Facebook ierakstos, ka man ir kāju sēnīte. Un ka es iesaku kaut kādas zāles, un ka es aizvedu kaut kur uz tām zālēm. Es man tad toreiz Baiba kolēģiem rakstīju, ko lai es tagad daru. Un godīgi sakot, ne man, ne arī mana kolēģei Baibai Sipanēcai, kurai bija, man liekas, hemoroīdi, jā, tajā laikā. Un man bija kāja sēnīte. Mēs bijām nodarbojušās, es nezinu, ar ko abas divas. Un godīgi sakot, mēs ar Baibu runājam, ka negribas tā kā runāt par to, ka man ir tāda problēma. un negribas par to stāstīt citiem. Bet tomēr mēs pieņemam to lēmumu, tā kā iet atklātībā un teikt, ka mēs vienkārši mūsu vārdus izmanto kāds, kurš grib piedzīvoties. Bet vienkārši es gribētu teikt, ka man arī gribējās nolīst un lai mazāk par to zina.
Un tā ir tāda pilnīgi cilvēciska reakcija. Tā kā tas arī, ko Baiba saka, tas ir ļoti būtiski par to runāt un stāstīt par to, kā mums ir gājis, ko mēs esam izdzīvojuši savā dzīvē. Vēl kādi komentāri varbūt par to, kā tad mēs varam uzrunāt to jaunu. Elīna jau būtībā pateica, mums ir jārunā ar jaunu bērniem, jauniešiem, viņiem saprotamā valodā. Vakar man bija seminārs izglītības tehnoloģiju maģistrantūras kursā, pirmajā kursā, un uzdevums bija prezentēt pētījumus pasaulē. Un viens ļoti interesants pētījums bija par drošību, tas nebija par mediju pratību, tas bija par reālu ugunsgrēku. Kā rīkoties ugunsgrēka gadījumā? Izlaušanās spēle. Un lūk, jums piemērs. Izlaušanās spēle. Un tā mana studenta saka, es arī varētu maģistra darbā tādu spēli uztaisīt. Un tad es viņam saku, un tagad tu nomiri, tajā spēlē parādās, un tagad tu nomiri. Es saku, nu jā, un tad viņš iemācīsies, ka viņam ir vairākas dzīvības. Nē, tā nedrīkst. Es saku, daram tā, tu ej šo soli, pretī pieņemsim kaut kāda, mēģina izlausties no viltus ziņām, no manipulācijas. Tev ir zaļā gaisma, tu ieej riska zonā, parādās dzeltenā, un nu jau sarkanā, nu tūlīt tu zaudēs visu to savu naudu. Ja? Un tāda izlaušanās spēles izveidošana būtu ļoti vērtīga. Es jau kaut kādus pāris gadus staigāju apkārt, runāju ar dažādiem operatoriem, kas izplata tehnoloģijas. Ja? Es saku, ir nepieciešama bērniem ģimenēs, piemēram, varētu izspēlēt digitālo ierīču vadītāju tiesību iegūšana. Un noteikumi bērniem par to, tā varētu būt spēle, tas varētu būt notikums mājās, ja? Jo beigu galā, ja mēs gribam braukt ar mopēdu, mums droši vien, ka jānokārto tiesības, bet kāpēc mēs bez nekādiem noteikumiem vienkārši bērnam ļaujam darboties interneta jomā, caur spēlēm, caur interaktivitāti un sarunāties ar saviem bērniem mājās un skolā. Jā. Nu, es varu īsti papildināt un piekrist tam, ko teica, tas ir kvalitatīvu saturu radīšana saprotam tai grupai, ar kuru mēs sarunājamies, vai arī nozarēm. Un vēl viena lieta, ko es gribu pieminēt par komunikāciju, ne tikai sarunāties savā vidē, bet ļoti būtisks aspekts ir pašiem un mācīt citiem sarunāties ar dažādu kultūru, valodu un nacionalitāšu cilvēkiem. Ja to mēs nedarīsim, tad arī nekur uz priekšu mēs neiesim šajā situācijā. Jā, noslēgumam. Jā, es domāju, mēs jau tā diskusija iet lēnām uz to, ka tas mērķis jau mums ir vienkārši gudrs cilvēks, vai ne? Tas gudrs cilvēks, kas nekļūst gudrs tikai skolā vai tikai, līdz vidusskolē, līdz 12. klasē vai līdz augstskolē, bet, visa mūža garumā turpina pēc tam arī izglītoties. Un mēs jau, protams, nepieskārāmies vēl citiem aspektiem tam, ka mums jau vajag ne tikai, lai tas cilvēks tās Kremļa vai nākotnē Ķīnas manipulācijas spēja atpazīt, neatkarīgi no tā, par kādiem narratīviem saturu mēs runāsim pēc gadiem 5, 10, 15, bet, principā tās manipulatīvās metodas, bet arī, lai tas cilvēks zina Latvijas vēsturi, kas ir jautājums, lai ir tā valsts pratība, lai spēja atšķirt, ar ko atšķirās ministru kabinets no Saeimas un citām institūcijām, vai ne? Un jau pieminētā digitālā pratība un viss pārējais. Un tad vēl mēs gribam, lai tas cilvēks ir arī gana, kā saka, sportisks, lai viņš dara arī valsts aizsardzības dienestam un visas šīs te prasmes, respektīvi, manuprāt, kā arī kā Gunta to bija minējis, kā to visu viņas piemērs, viņš bija, kā to visu dabūt 72 stundas somā, vai ne, šīs te prasmes, bet tad jautājums, kā to visu dabūt tajā skolas somā, vai ne, visas šīs te prasmes, lai tas, cilvēks iznākt ārā, tiešām, ne tikai gudrs, bet arī sagatavots tām izaicinājumiem tajā pasaulē, kas kļūst arvien vairāk un sarežģītāki, un ir jābūt tādam ļoti vispusējam. Es gribu teikt jums milzīgi paldies. Man ir tā sajūta, ka tā diskusija tagad tikai atrodas tāda skrejceļa sākuma, kur varētu doties tālāk un tad pacelties tālāk un analizēt visu vēl no daudz citiem aspektiem. Milzīgs jums paldies. Es domāju, ka
daudzas atziņas mēs varam paņemt sev līdz savā skolas somā, savā ikdienas somā, un daudz šeit pieminētā tā 72 stundu soma. Es ārkārtīgi spilgti arī atceros Ukrainas kara sākumu, Krievijas iebrukumu Ukrainā, kad īpaši mēs aktualizējām šo 72 stundu stāstu, un tas bija laiks, kad es arī kaut kādā mērā pārvērtos par to ietekmēlī, kā Elīna sacīja, un es dienā atbildēju pati personīgi vairāk nekā 100 vēstulēm, un viss beidzās ar to, ka man sarauja krampīgi īkšķi. Es vienkārši vairs nespēju atbildēt Instagramā uz šīm vēstulēm, un tie jautājumi bija gluži vienkārši par vai es varu uzticēties šai ziņai, piemēram, kāda Telegram ziņa, vai ko man darīt, vai man pamest mājas. Tie bija tie galvenie jautājumi, ko es saņēmu. Un es sapratu tajā mirklī, ka man kļūst bail, jo es jau nevaru atbildēt uz šiem visiem jautājumiem, vai cilvēkam pamest mājas. Un tāpēc es saprotu, ka man arī tā ikdienas atbildība, man ir ikdienā bail kļūdīties, pieņemot lēmumus, arī izplatot ziņas tālāk. Tiešām bail, tāpēc paldies arī Montai, kur man ir palīdzējusi daudz, un ekspertiem, kuriem ir ļauts dot ziņu, ja es kaut ko nezinu. Un tāpēc arī gribētu aicināt droši vien skolotājus arī nebaidīties un būt drosmīgiem, jo, ja ir kāds varbūt viedokļu līderis Instagramā, tad jūs noteikti esat tas cilvēciskais līderis, kuram ir milzīgs spēks un loma skolā, un lai katram būtu tā iespēja būt par to anglicismu lietošu rolu modeli, jeb tādu tiešām tas cilvēks uz padomdevēju un to cilvēku, kurā skolēni grib ieklausīties. Pagaidām, diemžēl, man jāsaka paldies diskusijas dalībniekiem. Es labprāt vēl runātu, bet diena vēl turpinās, un mēs turpināsim arī šeit mācīties. Tiešām paldies jums liels, un es domāju, ka viss ir pelnījuši, lai būtu tajā podkāstā, Richard pieminētajā, vai ne? Melns balts, jā, meklējiet visur. Spotifyos, Apple'os, YouTube'os, mājaslapā un... Par dezinformāciju tur arī varēs daudz uzzināt, tā kā jā, paldies, un es vēl pastāstīšu, ka būs tāda salīdzinoši īsa kafijas pauze, bet padzeriet noteikti kafiju, stiprinieties, un pēc tam būs sadalīšanās 2 grupās. Abas grupas saņems arī tādu pašu informāciju, tā kā nebaidieties, mēs vienkārši mainīsimies vietām, lai būtu mazāk cilvēku vienā grupā un varētu daudz tā labāk strādāt. Viena grupa nāk šeit atpakaļ uz zāli, un tā būs grupa, kurā ir tumši zilie, uz tām tumši zila krāsa. Visām ir zilas, bet tumši zilā nāk atpakaļ, savukārt tā gaišāk zilā, jeb tirkīz zilā, tā dosies mācīties kopā uz praktisko nodarbību ar Klintu Ločmelu. Un Klinta ir docenta Latvijas Universitātē komunikācijas studentu nodaļā, un viņa ir pieredzējusi mediju pratības pasniedzēja un izglītojošo materiālu autoru. Tā kā otra puse dosies kopā ar viņu. Un vēl atgādināšu, ka pēc tam arī visi saņemsiet certifikātu par to, kas tad šodien šeit ir darīts.